Nu, te jūs redzat, cik labi, kad cilvēks ir slinks. Pats Dievs slinkiem sadarbojas. Tūlītās mēs notīrīsim šitos rāmjus un ieliksim iekšā. Ko es gribu pastāstīt par rāmjiem? Protams, diezgan labi ir turēt uzvilktus rāmjus rezervē. Bet ir viena lieta. Paies Jāņi un šajos rāmjos sametīsies vaska kodas un visu jums apēdīs. Vai spietam šādam var likt uzreiz jaunās šūnas? Nē, nevar likt, jo spiets ir ļoti silts. Karstums, viņā enerģijas siltuma ir iekšā. Un tad, kad jūs vai ne pieliksiet mākslīgās šūnas, viņas jums vienkārši no tās siltuma sagrūs. Sagāzīsies un salips kopā. Lai spietu noturētu, var ielikt šādā spietā, reku barības rāmis, var ielikt šādā spietā iekšā rāmja periem. Tad parasti māte nekur prom nelido. Nu, jaunatne. Nesīsim viņu, tur es nesīšu. Nu, vispār šeit ir tie foršākie spieti, kas tagad nāk. Nesīsim! Korekti jau būtu šo spietu vest uz otru dravas novietni. Jo, kas te notiks, te tās bites atgriezīsies lidojošās mājās, bet labi. Nu, jūs redzat, spiets ir rokās, viss kārtībā. Tā kā labi, ja kas pieslēgsimies. Pirks uz gaisā parakstaties uz kanālu.